Nu, sākās viss ar vienu dāvanu no Amerikas, ja nemaldos, nelielu tādu lampiņu. Un tad visur, kur viņš brauc, nu, mammai par lieliem kreņķiem, kad viņš atbrauc, mēs gaidījām dāvanas, viņš atvērt čemodānu, tur bija 18 lampiņas rūpīgi iepakotas. Nu, tāds viņš bija kaislīgs cilvēks. Šis kaislīgais petrolejas lampu kolekcionārs Latvijas teātra vēsturē ir iegājis kā režisors un dramaturgs ar vēl nebijušu skatuves valodu. Pēters Pētersons. Šodien viņu atceramies 100. Gadadienā un ar viņa meitu Kārinu tiekamies leģendārajā Pētersona divstāvu bibliotēkā. Vietā, kur tika rakstītas kritikas, tulkojumi, lugas un tāpat tika uzņemti viesi. Redzat, Lili, manā dzīvē viesības, tas ir bijis vienmēr tas pats atbildīgs, smagākais darbs. Tā ir iznācis, bet es jau šo to strādājis ar esmu. Pirmo izrādi Pēters iestudēja 5 gadu vecumā. Viņa krustāvs ir Eduards Smiļģis, bet tēvs Jūlijs – rakstnieks un grāmatu izdevējs. Tā kā droši var teikt, ka Pētersonam, kuru dēvēja arī par Runci, teātris bija visa viņa dzīve. Tēvam ir tādas atmiņas, kur viņam ir tāds uzplaiksnījums, kā viņš veido telpu arī kaut kur no 5-6 gadu vecuma, kā lampas gaismā telpa pārvēršas, iegūst kaut kādu tādu mistisku oreolu un tad atkal pazūd šī impresija. Nu, var sakot, tā kaislība nāk no ģimenes, tā ir viņā pašā un arī caur krustāvu Smiļģi, protams. Pirmie iestudējumi to 50. Gados Dailes teātrī – Gunāra Priedes un Bertolda Brehta darbi. Seko man 30 gadu, Bastards un citi iestudējumi, tostarp leģendārais Imanta Ziedoņa motocikls. Pētersons teātrī ienes Dīrenmatu, Dostojevski un citus tā laika skatuvus mākslā neapgūtus vācu, franču un krievu autors. Tomēr par nozīmīgāko tiek uzskatīts Spēlēs Pēlmani jaunatnes teātrī. Iestudējums ar Čaka dzeju, kas repertuāru nepamet 16 sezonas. Tā ir jauna skatuviskās izteiksmes forma, veids, kurā miksējās nu, tradicionālais nosacīt latviešu teātris, Smiļģa formas teātris plus brehtiskais atsvešinātības princips, kur ne tikai pārdzīvo, bet informē. Nu, faktiski viņš arī pirmais intelektuālā teātra radītājs. Mēs jau spēlējām ļoti daudz diezgan pavājas padomju Ludziņas. Nu. Arī Priedi, protams, bet tā viss bija diezgan tāda gaudena lieta, bet viņam interesēja lielas sabiedriskās kolīzijas un spēks un dinamika. Šī dinamika izpaudās arī Pētersona sabiedriski politiskajā darbībā, atjaunotās Latvijas valsts pirmsākumos, un tas viss līdzās teātrim, dramaturģijai, kritikai un tulkojumiem. Jā, es viņu apskaužu. Apskaudu visu laiku, vēl tagad apskaužu, jo tādu cilvēku, ar tādu uzdrīkstēšanos un tādiem apjomiem, jo viņš apsolīja izdevniecībām, rakstīja dzējas, iestudēja lūgas, viņam bija seši projekti vienā laikā. Un kā viņš tika ar to galā, kā viņš, tas ir apbrīnojami. Tad man jāiet uz priekšu, es neskatos ne pa labi, ne pa kreisi un šķēršļi. Man neeksistē, tāpēc, ka es vienkārši klusi neredzu. Un tā tas turpinās līdz traģiskai autoavarijai pirms 25 gadiem. Varam teikt, ka līdz ar Pētersonu aizgāja vesels laikmets. Tomēr viņa ekspresijas un enerģijas piemērs mūsdienu teātrī neļauj nolaist kvalitātes latiņu. Es redzu, ka latviešu teātris ļoti dzīves. Tas dzīvais ir tas process, ja kādā mēs šifrējam šodienas problēmas, šodienas konflikts, šodienas pretrunas. Un kā mēs to caur teātru valodu, caur teātru radītā mirkli, tas ir mirkļa māksla, ja caur šīm emocijām ušķiļam kaut ko tādu, kas cilvēkam ir vajadzīgs, lai viņš atrisinātu sevī kaut ko. Šis elements sevī nes mūžīgo bohēmu. Un te ir spēlmaņa cepura, tā ir mūžīgā spēle, un te ir dzejnieka kostīms. Tā ir mūžīgā poēzija, kurai es vēl projām šodien ticu. Un tie ir tie trīs spēki, kuri ir vadījuši man dzīvi. Jānis Lācis, Krišāns Leitis, Igors Stūns, Latvijas televīzija.